Reaģējot uz iekšējās drošības birojam nosūtīto iesniegumu pa Eviju Kārkliņu, šī iestāde ir spējusi jau atbildēt, un šai atbildē viņi teica, ka viņi nav atbildīgi par šo lietu, tā nav viņu kompetence. Un nu, šeit daļēji viņiem ir taisnība, daļēji nē. Tas viss stāsts par šizofrēniju stingri ņemot, varbūt nemaz nav iekšējās drošības biroja kompetence, jo viņi nodarbojas vairāk citām lietām un ar to vairāk ņemas SPKC. SPKC arī izplata informāciju par šizofrēniju, viņi izplatā, kā lai saka, definīciju un uzskaita simptomus un uzdodas piestādi, kura ņemas ar šādu veidu slimību. Un, nu, šis iesniegums, protams, tika arī nosūtīts SPKC un varbūt viņi tur kaut ko darīs. Bet no otras puses, tai iesniegumā bija daudzas daļas, kuras, nu, skaidri un gaiši tomēr norādīja uz virkni likuma pārkāpumu. Un, nu, jā, iekšējās drošības birojas pats varbūt nav spējīgs atpazīt kādi krimināla likuma pārkāpumi ir saistīti ar šo iesniegumu, tad es viņiem atbildi nepalikšu parādā, bet kam palīdzēšu. Palīdzēšu tiešām kā cilvēks, kas pazīst likuma tekstus, kas tieši visādu korupcijas, kriminālu noziegumu jomā ir samārā zinoši, un vienkārši sarakstīšu viņiem jaunu iesniegumu. Man tieši to es arī izdarīju, es viņiem iesniedzu vēl vienu iesniegumu, un šai iesniegumā jau es gāju konkrēti zem virknes krimināla likuma pantu, un vienmēr arī iekopēju tur citātus no krimināla likuma. Ja gadījumā tās iekšējās drošības biroja amatpersonas nav tik tuvas ar šiem likuma tekstiem, varbūt nepārzina viņus tik ļoti, tad viņiem būs vieglāk strādāt, viņi varēs uzreiz no citāta redzēt, kas tajā likumā ir teikts, un tad arī drīzāk saprast, ka tur ir nodarīts kaut kas slikts, ka ir ticis pārkāpts likums. Un no otras puses, protams, arī iekšējās drošības birojas nevarēs mani tik viegli apmānīt un apmuļķot, sakot, ka es nepārzinu kriminālu likumu, ka es nezinu, kas ir likuma tekstos rakstīts, jo nu, es esmu tiešām iekopējis likuma tekstus tur iekšā un tiešām atsaucos uz šiem citātiem. Tas viss iesniegums pa dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu faktiski vairāk kā pusē sava teksta sastāv no citātiem. Un no otras puses, protams, arī mazliet tā kā troļoju to iekšējo drošības biroju atsaucoties ar citātiem uz šo iepriekšējo ziņojumu, kur tika norādīts uz Evijas Kārkliņa slimošanu ar šizofrēniju. Un, nu, no iesnieguma beigās, šī jaunā iesnieguma beigās, tad es arī vēl izceļu to, ka šis iesniegums ir iekšējās drošības biroja kompetence. Un šādu viedokli es pamatoju, atsaucoties uz divām infografika, kuras izplatīja pats iekšējās drošības birojas savā mājaslapā saistībā ar šīs iestādes darbības rezultātiem. Skaidri un gaiši pieminēja to, ka viņi ar šāda veida lietām nodarbojas. Tā kā šoreiz viņiem būs mazliet grūtāk attaisnot to stāstu, ka tā nav viņu kompetence, jo es tā ļoti konkrēti ar pirkstu
Atsaucoties uz dažādiem avotiem, esmu izcēlis, ka tā ir viņu kompetence. Es esmu atsaucies uz virkni kriminālu likuma pantu, kuri tik tiešām ir nozīmīgi, un nu, tad varbūt viņiem šoreiz arī iegribēsies kaut ko varbūt reālāk darīt. Cerēsim, cerēsim. Varbūt arī nē, bet nu, cerība nemirst. Un šis faktiski nebūtu vienīgais iesniegums saistībā ar Eviju Kārkliņu. Jā, tur ir piemēram tas viss stāsts par melošanu. Tad arī Aigars Bite, viņas priekšnieks, tur ir atļāvies šādus tādus sānsoļus ar savu rīcību. Tur, protams, būtu jāieskatās nevien krimināla likumā, bet gan arī likumā par policiju. Ir arī tas policijas likums, bet nu, šie likumi par laimi mūsdienās ir brīvi, bez maksas, jebkuram cilvēkam pieejami internetā, un izmantojot digitālās tehnoloģijas, var ļoti ērti šos likumus pirmkārt caurmeklēt pēc atslēgas vārdiem, vienkārši nospiežot CTRL un F. Parādās meklēšanas lokus, un tur ievada atslēgas vārdu vai vārdu sakni, un tad jau tā sistēma tev uzskaita visas vietas, kur šai varbūt samērā apjomīgajā likumā ir runa par kaut ko tādu, un tad jau pēc tam var ar copy-paste metodi jau sākt strādāt pie iesniegumiem. Un šāda iesniegumu rakstīšanas metode varbūt pat ir labāka nekā iepriekš īstenotā darba metodika, un varbūt tas ir pat šoreiz no iekšējās drošības biroja vērtējams kā tāds pienesums, jo ka viņi izceļ tiešām nepieciešamību komunicējot ar valsts iestādēm, strādāt ļoti precīzi ar likuma pantiem, strādāt ļoti precīzi tiešām ar likuma citātiem un arī vienmēr norādīt precīzi iestādes atbildību, un tad jau drīzāk tā visa lieta var beigties ar rezultātu. Jo šo iesniegumu būtība, protams, ir orientēta uz to, ka likuma pārkāpēji atbild par saviem likuma pārkāpumiem, ka tas princips viens likums visiem tomēr tiek pielietots. Nevis ka kaut kādi speciālo interešu cilvēki un varai pietuvināti ļaudis var likumu neievērot un uz viņiem likums neietiecas. Galu galā arī tai valdības ēkā, proti, kur ministru kabinets satiekas, augšā ir rakstīts viens likums, viena taisnība visiem. Un nu, būtu labi, ja tas tiktu ievērots. Tā kā vajag turpināt cīņu. Un būs jau vēl iesniegumi, bet nu vienkārši vienu iesniegumu arī nevajadzētu rakstīt pārāk gadu. Jau šis iesniegums vien sastāvēja no vairāk kā 800 vārdiem, un būtu laikam aplami rakstīt garus romānus valsts iestādē, labāk to sadalīt pa vairākiem iesniegumiem. No otras puses, šis iesniegums arī bija gan apjomīgs, tur bija gana daudz likuma pantu. Tā kā, nu, redzēs, kas būs. Paldies, ka skatījāties!